Re, viss ēters ir te! Bet durbis pilī tukumā atklāta izstāde ieraudzīt Rozentālu. Tajā apkopotas mūsu izcilā mākslinieka Jaņa Rozentāla gleznes un jugendstila priekšmeti, kas ļauj ieraudzīt 20. Gadsimta sākumu laiku mākslā un kultūrā, kad izcilais gleznotājs iepazina savu dzīvesbiedri, somu dziedātāju Elliju Forseli. No durbis pils pagalma var raudzīties tālu. Bet var ieraudzīt arī izcilo gleznotāju, fotogrāfu un vienu no latviešu profesionālās tēlotāju mākslas skolas veidotājiem Jani Rozentālu. Šajā izstādē mēs parādām Rozentālu un jugendstilu, kā viņš kopā savijās caur priekšmetiem un gleznām. Un pati pils interjers to visu papildina. Jaņa Rozentāla glezniecības pamatā ir Pēterburgā apgūtā akadēmisma un realisma glezniecība. Vēlāk viņa mākslas stilistika mainās, un Rozentāla darbos ienāk jugendstilam raksturīgie tēli. Parasti visiem šķiet, ka jugendstils tā ir arhitektūra, bet jugendstila iezīmes mēs manām gan lietišķās mākslas priekšmetos, gan mākslā, gan apģērbā, gan jebkurā sadzīves priekšmetā, pat es vienkāršākajos traukos ar jugendstilam raksturīgās līnijas, krāsas, dabas motīvi, simbolisms, mītiskās personas, tā kā, nu, tas arī ir tas, kas vieno to visu. Tomēr populārākais žanrs Jaņa Rozentāla daļradē ir portrets. Viņa iedvesmotāja un mūze bijusi viņa dzīvesbiedre, somu dziedātāja Ellija Forsele, ar kuru gleznotājs iepazinās koncertā. Liktenīgā dziesma bijusi Sibeliusa melnā roze, kas šīs izstādes atklāšanā pirmoreiz izskanēja latviešu valodā. Tajā kontrastē gan šis gaišums un šīs te mīlestības jūtas ar kaut ko daudz dziļāku un īstenībā kaut ko daudz spēcīgāku un liktenīgāku un reizē arī tumšāku, parādot šīs te mīlestības tumšo pasauli. Manuprāt, Rozentāls vairāk tiecās meklēt gaišas krāsas. Tāpēc interesanti, kā šī te tumšā puse ienāk caur šo dziesmu. Un tomēr interesanti, ka tā arī paši Rozentāli ir uzrunājusi. Ar Jani Rozentālu saistīta arī pirmā mākslas izstāde tukumā 1905. Gadā. Tūlaik tajā bija apskatāmi 22 gleznotāja darbi. Daži no tiem redzami arī izstādē ieraudzīt Rozentālu, kas durbis pilī būs skatāma līdz oktobra nogalei. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.